Re, viss ēters ir te! Tikmēr Centrālā vēlēšana komisija saņēmusi 4 sūdzības par Rīgas domas ārkārtas vēlēšanu iznākumu. Tās iesniegusi Latvijas Krievu Savienība, partijas Jaunā Saskaņa un Alternatīva, kā arī 2 kandidāti no Saskaņas saraksta. Šodien līdz pusnaktī Centrālā vēlēšana komisija gaidīs vēl kādus līdzīgus iesniegumus un rīt lems, kā rīkoties tālāk. Stāstā Anda Boša. Latvijas Krievu Savienība, kura provizoriski Rīgas domē ieguvusi 4 deputātu vietas, lūdz Centrālajai vēlēšanu komisijai pārskaitīt balsis tajos vēlēšanu iecirkņos, kur konstatētas neapzīmogotās aploksnes, un ņemt vērā arī tajās pausto vēlētāju izvēli. Mēs analizējot rezultātus citur Latvijā, kur jau bija tādi precedenti, ka otrais balsošana, tur visur partijas, kurās ierosināja pārbalsošanu, viņi nevis uzlaboja savus rezultātus, bet zaudēja ietekmi. Savukārt Vladimirs Frolovs kopā ar Antonu Klindžānu no partijas Saskaņa lūdz rīkot atkārtot balsošanu Rīgas 97. Un 144. Vēlēšanu iecirknī. Vēlētāji šoreiz par to nav vainīgi, par to, ka aploksnes nebija apzīmogotas. Nu, kas notiek? Vēlēšanu komisija pieņema Zolomona lēmumu. Visus šos neapzīmogotus konvertus, ja, kopā ar visām tām vēlētāju balsīm, atzīt par nederīgiem un izmest viņus atkritumu kastē. Domē provizoriski neiekļuvušās partijas Jaunā Saskaņa un Alternatīva prasa Centrālajai vēlēšanu komisijai izsludināt jaunas Rīgas domas ārkārtas vēlēšanas. Tomēr CVK priekšsēdētāja Kristīna Bērziņa uzskata, tas nebūtu samērīgs risinājums. Un kaut gan vēlēšanu rezultāti ir apstiprināti, jaunie vēlētā doma uz pirmo sēdi sanākt vēl nevar. Viņi ir apstiprināti, bet līdz ar sūdzību iesniegšanu viņu darbība ir apturēta. Tātad šobrīd nu, tas nozīmē to, ka kamēr nav izskatīti šie strīdi, doma nevar sanākt uz savu sēdi. Mums ir jāizskata šie vēlēšanu strīdi. Centrālā vēlēšanu komisija sūdzības izskatīs rīt. Tās pieņemto lēmumu 3 darba dienu laikā varēs apstrīdēt tiesā, tāpēc vismaz līdz nākamajai otrdienai skaidrības par pirmo Rīgas domas sēdi vēl nebūs. Anda Boša, Dzintars Spriņģis, Latvijas televīzija.